Te ir man no Latvijas. Es esmu sporta meistara kandidāts. Tad tur var tālāk kļūt par sporta meistaru. Ieva Melle ir smiltaniešu novadniece. Bērnība, skolas gadi un arī studijas aizvedītas Smiltenē. Vēlāk dzīves ceļš aizvedē uz galvaspilsētu, kur arī notika tuvāka iepazīšanās ar sportu. Lokšošanā es tikai nonācu pilnīgi nejauši. Jā, jo es gribēju iemācīties šaut ar ieroci. Un Rīgā es tikai īsti nekur neatradu, kur es to varētu pieejamā vietā darīt. Un tad pilnīgi nejauši es nonācu līdz lokšošanai. Un jā, jau 4 gadus jau šauju. Šogad, pārstāvot Smiltenes novadu, 4. Latvijas olimpiādē loka šaušanā Ieva ieguva zelta medaļu. Savukārt Rio de Janeiro paralimpiskajās spēlēs izcīnīja 8. Vietu. Medaļu pūrs sasniegumi sportā tā pamatā ir vairāk darbs nekā talants, uzsver Ieva. Man patīk, kad teiksim, ārā es varu atrasties vasaras periodā svaigā gaisā. Mums treniņi notiek pie Babits ezera, tā kā ļoti svaigā gaisā. Un jā, tas arī ir tas droši vien, tās labās sajūtas, ka tu vari būt starp cilvēkiem pie dabas, svaigā gaisā un vēl darīt to, kas tev pašam patīk. Ieva ar savu piemēru un apņēmību iedvesmo citus grūtību pārvarēšanai. Savu nākamo mērķi viņa redz ļoti skaidri. 4 gadi vēl ir priekšā, ko trenēties līdz nākošajai olimpiādai. Es domāju, ka rezultāti būs. Es maz centīšos un darīšu visu un strādāšu, lai nākošajai olimpiādai tā medaļa tomēr būtu.